Lasījums no 1. Mozes grāmatas 11. un 12. nodaļas. Un šīs ir Teraha paudzes. Terahs bija tēvs Abramam, Nahoram un Hāranam. Hārāns bija tēvs Latam. Hārāns nomira pirms sava tēva zemē, kur bija dzimis, Kaldiešu Ūrā. Un Abrams un Nahors apņēma sev sievas. Abrams sievas vārds bija Sārai, un Nahors sievas vārds Milka, Hārāna meita. Un viņš bija tēvs Milkai un Iskai. Un Sārai bija neauglīga, viņai nebija bērna. Un Terahs ņēma savu dēlu Abramu un Latu, Hārāna dēlu, sava dēla dēlu, un savu vedeklu Sāraju, sava dēla Abrams sievu. Un viņi visi devās prom no Kaldiešu Ūras, lai iet uz Kanāna zemi. Viņi aizgāja līdz Hāranai un apmetās tur. Teraha dienas ilga 205 gadus, un Terahs nomira Hāranā. Un kungs teica Abramam, ej projām no savas zemes, no vietas, kur tu esi dzimis, no tēva nama, uz zemi, ko es tev rādīšu. Es darīšu tevi par lielu tautu. Es svētīšu tevi un darīšu lielu tavu vārdu, un tu būsi par svētību. Un es svētīšu tos, kas svētī tevi, bet tos, kas tevi lāda, es nolādēšu. Un tevī tiks svētītas visas dzimtas uz zemes. Un Abrams gāja, kā kungs viņam teica, un Lats gāja kopā ar viņu. Kad viņi izgāja no Hārānas, Abrams bija 75 gadus vecs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Šķiet, ka viena no lielākajām grūtībām, kas mums traucē lasīt un uztvert Bībeles tekstus, bieži vien ir to lielā pierastība. Ja, piemēram, cilvēks jau ilgāku laiku ir atradies reliģiskā, kristīgā kontekstā, tad svarīgākie Bībeles teksti ir jau vairākas reizes dzirdēti, pārdomāti. Un tad kādā brīdī liekas, mēs jau zinām, kas tajos ir sacīts. Un līdz ar to vairs nenotiek šo tekstu lasīšana, bet drīzāk tāda kā jau zināmo tēmu atkārtošana, kur mēs vienkārši tā pārliecinamies, ka viss vēl ar vienu ir tāpat kā līdz šim. Un tomēr ir svarīgi vismaz censties ik pa brīdim arī ļoti pierastus tekstus dzirdēt kā no jauna. Un tas nozīmē lasīt tos lēnām, vērīgi, mēģinot tos arī ievietot nevis kādā iedomātā pasaku pasaulē, bet reālās dzīves kontekstā. Un jautājot, nu ko tad īsti teksts atklāja par cilvēka dzīvi? Nevis par kādu mistisku citu cilvēku dzīvi, bet par to dzīvi, ko arī es pazīstu. Kas no šī teksta ir īpaši aktuāls šodien, tur, kur es esmu? Nu, lūk, Abrams vai vēlākais Abrahams pavisam noteikti ir šāds ļoti pierasts, bet patiesībā ļoti noslēpumains personāžs. Kā jau mēs dzirdējām, paklausījis Dieva tā kunga aicinājumam, viņš lielā vecumā pamet savu līdšanējo dzīvi un dodas pretī nezināmai nākotnei, apsolītajai zemē, kā mēs sakam. Dievs sacīja ej, un Abrahams gāja. Un starp citu tieši ar šiem vārdiem arī sākas īstais vecās derības stāsts, kas aizpilda visu pārējo šīs grāmatas apjomu.
Bet jautāsim vēlreiz, ko šis stāsts īsti nozīmē un ko man ar to darīt šodien. No viena atbilde varētu būt, ka šis stāsts nozīmē, ka ja Dievs mūs aicina, tad mums ir vērts šim aicinājumam atsaukties, pat tad, ja ļoti baili. Un droši vien tā ir ļoti liela patiesība. Tā ir arī vispierastākā forma, kā mēs skaidrojam šo tekstu. Šis ir pamudinājums darīt tā, kā Dievs saka, klausīt viņam vairāk nekā jebkam citam. Klausi Dievam, tad viss beigsies labi. Un šis skaidrojums ir pilnīgi korekts. Taču tajā ir viena šaurā vieta, pie kuras es gribētu šovakar vairāk pakavēties. Un proti, mudināt mūs aizdomāties, ko tad īsti nozīmē šis Dieva aicinājums. Un kā mums spēt sadzirdēt Dieva balsi. Ir sevišķi tik skaidri un nepārprotami, kā mēs to lasam šajā un vēl citās Bībeles vietās. Redziet, es nezinu, kā tas ir jums, bet vismaz man, kad es lasu šādus un līdzīgus fragmentus, kaut vai par šo pašu Abrahāmu, bet arī par daudziem citiem Bībeles varoņiem. Manām ausīm tas izklausās kaut kā pārsteidzoši, vienkārši un reizē brīnumaini. Jo teksts jau ir uzrakstīts ļoti skaisti. Un Dievs sacīja Abrahāmam, un tad tur ir tāds divi punktiņi, kols, pēdiņas vaļā, un sako tiešā runa. Kad es kaut ko tādu lasu, man pārņem ļoti pretrunīga sajūta. Pirmkārt, man kaut kas šajā tekstā ļoti pietrūkst. No, piemēram, kāds kaut neliels paskaidrojums par šādas uzrunas apstākļiem vai iemesliem. Nu, kā tieši? Tad Abrahāms dzird Dieva balsi. Kā tā izpaužas? Vai tiešām viņš runā aramiešu valodā vai kādā citā dialektā? Un vai tas bija tāds pārsteigums dienas vidū, kur Abrahāms vienkārši dara savus darbus un pēkšņi kungs saka ej? Vai varbūt Abrahāms praktizēja kaut kādas īpašas garīgas prakses un rezultātā viņš kaut ko dzirdēja? Varbūt tas ir kaut kas, kas pie cilvēka atnāk nakts vidū, ka tu nevari aizmigt. Bet tas vēl būtu mazākais. Kas man mulsina vēl vairāk ir, ka ja mēs tā ņemam nopietni, ka cilvēks tiešām dzird nu tik ļoti konkrētus norādījumus no Dieva, tad liekas, tas nav nemaz tik liels varoņdarbs kaut kam tādam paklausīt. Un tad man ir jautājums, ko tad nozīmē Abrahāma īpašā ticība? Ja, piemēram, piedodiet par šo salīdzinājumu, Jēzus vai Dievs mums sūtītu regulārus ēpastus, kuro viņš izstāstītu, kas mums šodien jādara, man liekas, jau tur nebūtu jābūt īpaši ticīgam, drīzāk tādam saprātīgam un vienkārši paklausīgam cilvēkam, lai šādas ļoti skaidras norādes īstenot. Nevis ignorētu. Dievs saka, dari, bet nē, es nedarīšu. Tad kāpēc Abrahāma ticība tiek tik ļoti slavēta gan vecajā derībā, gan vēlāk, piemēram, apstuļa Pāvila vēstulēs, kur tiek sacīts, ka viņš ir mūsu visu ticības tēvs, no tā kā paraugs tam, kā vajadzētu rīkoties? Jo man liekas, ka absolūti lielākā daļa no mūsdienu cilvēkiem un arī kristiešiem šādas tiešas, skaidras, verbālas norādes no augšienas neseņem. Un tieši tāpēc jau mums ir grūti ticēt, un tāpēc mēs mocamies neziņā un stresā un pašpārmetumos, kā tad būtu pareizāk, kā tad būtu labāk vai gudrāk rīkoties. Ja būtu tāda pilnīga skaidrība, ko darīt ar savu dzīvi vai darbu, es varētu vienkārši paklausīt. Tieši tas jau nebūtu nemaz tik grūti, lai gan varbūt tas ir maldīgs priekšstats. Bet daudz grūtāk ir šī situācija, kurā mēs esam, kur ir sajūta, ka mums ir jāuzmin, ko tad Dievs grib.
Un tad nu, es mēģinu uzminēt. Un pēc tam nevaru vien beigt sev pārmest, ja man liekas, nē, es laikam tomēr nedzirdēju pareizi, es esmu kļūdījies, es esmu izdarījis galīgi ne to, ko vajadzēja, ko varbūt kungs no manas gribēja. Jā, kas ir Abrahāma vai Abrama stāsta noslēpums? Un es vēlos jūs mazliet šovakar paprocēt, aicinot izlasīt šo tekstu nevis ar kādas gatavas tradīcijas acīm, kur mums jau viss ir skaidrs, bet uz mirkli iedomāties, nu kā tas būtu, ja mēs dzirdētu šo stāstu bez maz vai pirmo reizi, vai vēl vairāk, mēģināt uz mirkli iejusties, kā šis viss izklausās vai izskatās no pašā Abrama situācijas. Un uz mirkli nedomāsim, ka viņš ir īpašs cilvēks. Viņš ir tāds pats cilvēks, kā mēs. Ar to es negribu sacīt, ka mēs tagad varēsim ticami rekonstruēt Abrahāma dzīves vēsturiskos apstākļus vai vispār viņa personu. Bet es aicinu vienkārši mūs uz mirkli sekot šī stāsta loģikai. Un tā loģika ir ļoti interesanta. Viss sākas ar Abrahāma tēva Terah. Ciltsrakstiem, cilts stāstiem. Un no tiem mēs uzzinām, ka Terahs dzīvo sava laika civilizācijas sirdī, Babilonijā, vai kā tiks tā sacīts, Kaldeju Ūrā. Tā ir zeme un tauta ar savu kultūru, ar savām tradīcijām, ar savu reliģiju, saviem dieviem, savu pasaules uzskatu. Un mūsdienu pētnieki pat sacītu, ka šie senie Kaldeju vai Šumēru teksti un eposi liecina par ļoti attīstītu civilizāciju, kuras idejas vēlāk iespaidoja visus tos austrumus. Nu, tātad viņš dzīvo vienā ļoti skaidri definētā pasaulē. Un tad mēs lasam, un iemeslu mums netiek paskaidrot, ka Terahs nolemj pamest šos divupes auglīgos līdzenumus un tā vietā doties cauri visam auglīgajam pusmēnesim uz Kanānu, meklēt jaunu mājvietu, jaunu zemi, kur dzīvot. Ceļā viņi nonāk Hāranā, nosacīti auglīgā pusmēnesa ziemeļu daļā, Un tur viņi apmetas uz dzīvi, un Terahs tur arī mirst. Taču, ja mēs rūpīgi saskaitam tekstā norādītos gadaskaitļus, un tā ir atkal vesela tēma, tad vēl pirms Terahs ir miris, viņa dēls Abrams dzird šo mūsu šodienas pārdomu tekstā rodamo kunga aicinājumu. Celies, atstāj to zemi, to vietu, kur tu dzīvo, tēva namu, un dodies uz Kanānu, jo es tev gribu dot lielu nākotni. Un es aicinu jūs uzmanīgi paklausīties un padomāt, par ko ir runa. Vēlreiz, Abrahams pats ir nācis no ģimenes. Kurai ir uzdrošinājusies pamest dzīvi civilizācijas centrā. Un tas pats par sevi jau ir milzīgs solis, milzīga pārmaiņa. Viņi atstāja pilsētu, ja tā drīkst teikt, un ir gatavi pārcelties uz laukiem. Bet tas, ko izdara Abrams, ir vēl daudz vairāk. Jo viņš dzird Dievu sakām, pamet savu zemi, vietu, kur tu dzīvo, tātad valsti un savu tēva namu. Zeme, tātad kultūra, valsts, tātad reliģija, sabiedrība, tēva nams, tātad ģimene. Es uzdrošinos sacīt, ka šie trīs galvenie spēki, kas parasti veido cilvēka identitāti un cilvēka izpratni par šo pasauli.
Kultūra, reliģija, ģimene, tās nosaka mūsu izvēles. Tās nosaka to, kā mēs redzam sevi un pasauli. Tās nosaka to, kas mēs gribam vai negribam būt, mūsu lielos aicinājumus. Zemei, valstī, ģimenei ir arī sava reliģija, sava izpratne par Dievu, jo tieši caur Dievu gribu parasti tiek izteiktas sabiedrības prasības un vēlmes attiecībā uz cilvēku. Jūs saprotat, Ābrahāms dzīvo pasaulē, kurā ir pilnīgi skaidrs viedoklis par to, ko vietējie dievi, kuri nav nekādi vietējie dievi, bet šo vietējo cilvēku izpratnē vienīgie dievi, sagaida no cilvēka. Un jebkurš prātīgs cilvēks tam pakļautos savai kārtībai, savai kultūrai, savai reliģijai, savai ģimenei. Ja man nebūs savas zemes, tautas un ģimenes, kas tad es vispār esmu? Tad jau es neesmu nekas. Uz ko tad es varu atbalstīties? Kam es varu pieķerties? Ja pat mūsdienās mēs varam uzdot šādu jautājumu, cik daudz vairāk tas bija aktuāls tajos apstākļos, kādos dzīvoja senais cilvēks, tai skaitā Ābrahāms. Tātad vēlreiz paklausieties uzmanīgi. Ābrahāms dzīvo pasaulē, kurā milzīgi, nepārprotami, ļoti spēcīgi spēki. Viņam stāsta, kas viņš ir, kas viņam šai pasaulē jādara, kā viņam ir jāuzvedas, kā viņam ir jādzīvo, ko debesis no viņa gaida. Tas viss reglamentē Ābrahāma vai Ābrahāma dzīvi. Jo, ja tu esi piedzimis noteiktā vietā, zemē, ģimenē, tava nākotne lielā mērā, šķiet vismaz jau ir iezīmēta, kas var tam turēties pretī. Bet lūk tam pretī ir šie noslēpumainie atsevišķie brīži, kuros mēs vienkārši lasam. Kungs runā ar Ābrahāmu. Interesanti, ka paši ebreji ļoti skaidri norādīja, ka tikai un vienīgi Sīnaja kalnā vēlāk, tad, kad Mozus veda savu tautu uz apsolīto zemi, tad Dievs esot runājis uz sapulcēto tautu tādā audiāli dzirdamā veidā. Un tas nozīmē, ka visos pārējos gadījumos Dieva vārds, tātad Dieva sacītais vārds, nav jāsaprot fiziski, bet drīzāk kā kāda iekšēja atklāsme, pārliecība, ka tu vienā brīdī zini, kā ir un kas ir. Es nezinu, vai jūs to jūtat, vai man izdodas to iezīmēt. Taču iespējams, un protams, tā ir tikai viena no interpretācijām, un tomēr. Iespējams ir, ka runa šeit ir par šo satricinošo izvēli. Starp to visu, ko man stāsta un saka un skaidro man apkārtējā sabiedrība. Mani tuvākie cilvēki. Mana valsts, mana reliģija, manas tradīcijas, mana kultūra, viss, kur visas atbildes jau sen ir uzrakstītas, sen zināmas, tur viss jau ir noteikts, atliek pildīt. Un to iekšējo balsi, kura kādā brīdī saka, Ābram, ir iespējams cits ceļš. Nāc, es tev to rādīšu. Man liekas, ļoti zīmīgi ir tas, ka šī balss, ko Ābrahams sadzird,
Viņam neliek pārveidot pasauli. Tā neliek doties uz kaldēju ūru un mācīt cilvēkus, kā viņiem dzīvot. Tā balss saka, nē. Atstāj to visu. Ļauj cilvēkiem darīt to, ko viņi uzskata par labu un pareizu. Bet nāc man līdz. Es gribu tevi padarīt dzīvu. Es gribu caur tevi sākt kaut ko jaunu. Es gribu tev ierādīt tavu īsto vietu šajā pasaulē. Ja tu man sekosi, tu redzēsi lielus augļus. Un visi, beigu beigās caur tevi būs svētīti. Tieši tāpēc, ka tu esi uzdrošinājies paklausīt tam, kas ir tavs. Nu tā ļoti moderni sakoties. Tas jautājums ir, vai Ābrahāms uzdrošināsies būt viņš pats, tas, kas viņš ir. Jo vēlreiz pasvītrošu, nav tā, ka tobrīd pasaulē neviens nepazīst Dievu, nepazīst Dievības šos konceptus. Nē, nē. Ābrahāma tautai un valstī un ģimenei ir savi Dievi, un šie Dievi runā, un viņu vārdi ir pierakstīti, un likumi ir aprakstīti, un eposi ir sacerēti. Bet kā tas bieži vien notiek ar cilvēkiem, kas kā reizi dzīvo civilizācijas sirdī? Tur dzīve kūsā. A viss ir noregulēts. Bet kaut kur sirds dziļumos mēs zinām un nojaušam, ka pietrūkst paša svarīgākā. Pietrūkst manis. Jo šie tautu dievi jau patiesībā neinteresējas par mani vai par mums katru atsevišķu, par mūsu reālo dzīvi, par mūsu pārdzīvojumiem. Kolektīvie rituāli un lielās ceremonijas palīdz ieviest un noturēt kārtību. Šiem dieviem nav žēl iznīcināt visu pasauli, noslīcināt, ja kaut kas nav viņiem paprātam. Atsevišķs cilvēks, maz nozīmīgs. Bet Ābrahāms dzird, ka uz viņu runā kungs, radītājs. Un viņam ir izvēle. Klausīt tam, ko saka vide, vai tam, ko saka viņa radītājs, viņa Dievs. Un es jūs aicinu mazliet šovakar savādāk sadzirdēt šo Bībelē tik bieži lietoto vārdu savienojumu. Mans Dievs. Es esmu tas kungs, tavs Dievs. Nevis kaldiešu Dievs, nevis āriešu Dievs, nevis lielais tur citu Dievs. Tavs. Ar tevi runā. Ābrahāms dzird šo šermuļus radošo balsi. Un šī balsa klausies. Nevis tiem citiem sako, bet sako man. Es tevi vadīšu. Es atklāšu to, kas tu esi. Tas ir riskanti, protams, bez gala. Taču, kā mēs varam nojaust, Ābrahams iespējams bija noguris no savas līdzinējās dzīves, no tām atbildēm un viedokļiem, ko citi viņa vietā jau bija noformulējuši. Jā, tiem paklausīt, tas, protams, nozīmē kādu brīdi nonākt tādā kā drošībā, jo neviens tev neķeras klāt. Tu dari to, ko citi no tevis sagaida. Taču atceries. Ka pēdējā nozīmē valstī un zemē, tu man lūdzu piedod, bet ir viena alga, kas ar tevi notiek. Nu, tev nesanāca, nu ko var darīt? Nu, bija tāds cilvēks,
Varbūt vajadzēja vairāk pūlēties, godīgākam būt. Un es jūs aicinu šovakar aizdomāties, kas tad ir tas spēks, tā Dieva klātbūtne, kuru Abrahāms piedzīvoja un kurai nolēma paklausīt. Par spīti visam, ko pārējie varētu teikt. Abram, tu esi traks. Tu esi pilnīgi traks. Tā neviens nedara. Ko tu tur esi sadomājies? Mans Dievs. Dievs, kas tieši mani ir radījis. Tādu, kāds es esmu. Kurš ir tas Dievs, kas mani ir radījis tādu, kāds es esmu? Tas ir tas Dievs, kas manī ir ieinteresēts. Un tas, kas manī darbojas un manī izpaužas, kas vienmēr ar mani ir runājis, kas turpina ar mani runāt, kas vienīgais grib, lai mana dzīve izdodas. Tas ir Dievs, kuram Abrahāms nolēma paklausīt. Pasaulē daudz stāstu par dieviem. Ir daudz spēku, kas pretendē uz manu dzīvi, kas zina, kas man jādara. Bet kas ir tas Dievs, kam ir vērts sakot? Un tad mēs varam nojaust Abrahāma patiešām īpašo vietu un milzīgo spēku. Jo no visiem dieviem viņš izvēlas sakot tam vienam, kas atklājies viņa dzīvē. Pirmā brīdī tas liekas egoistiski, bet īstenībā tieši šim pavadienam sekojot ar laiku kļūst skaidrs, ka tas jau arī ir tas Dievs, kas ir radījis arī pārējos cilvēkus un vispār visu šo pasauli, bet sākums nav no ārpuses, sākums ir no iekšpuses. Tā balss, kas skan tevī, kā tava intuīcija un tava pārliecība, nenicina to. Tā iespējams ir balss, kurai ir ļoti vērts sakot. Jo pārējām balsīm ir viena alga. Bet šī ir tā, kas uzrunā tevi un kas ir nomodā. Par tevi. Tagad jūs varat saprast, ka pēc Abrahāma ticība daudziem arī vēlāk likusies vienmēr ir ļoti jocīga un ļoti bīstama. Jo kaut arī no šīs ticības vēlāk tika izveidota kārtējā ārējā sistēma, kur atkal ir pilna jau ar gatavām atbildēm un nav ieinteresēta cilvēkā, bet tikai abstrakcijās, Vienmēr pamatā tur ir bijis šis stāsts par cilvēku, kurš 75 gadus dzīvo tā, kā grib citi. Un tad uzdrošinās doties ceļā. Šī ir vienīgā ticība, kas nenoniecina cilvēka individualitāti un unikalitāti. Tāpēc Abrahāms ir jauns sākums. Cilvēks, kurš novērtē to, kas viņš ir. Kurš pēkšņi saprot, ka radītājs negrib mums apcirpt spārnus, negrib no mums izštancēt alva zaudātiņus, citu cilvēku kopijas. Bet Dievs ir radījis mūs, mani, tevi, katru, kā neatkārtojamu, unikālu, vienreizēju cilvēku. Un šis Dievs saka, realizē savu aicinājumu. Atrodi savu zemi, savu vietu, savu uzdevumu, savu ceļu. Ieguldi tur spēku. Un viss kļūs par svētību.
Un tad man liekas, ka šādam Dievam, manam Dievam, ir vērts sakot. Ir vērts viņa balsi mēģināt, aizvien skaidrāk sadzirdēt. Un tur ir vajadzīga tikai vēlēšanās, jo redziet atšķirībā no visiem citiem spēkiem un varām. Kungs nekad mani nav pametis, jo pati mana dzīve un dzīvība ir viņa klātbūtnes izpausme. Viņš nekad no manis nav šķirts, viņš ir tas, kas cīnās par mani. Pat tad, kad es vairs neko nezinu, arī tad, kad es guļu miegā, viņš mani uztur. Un es viņam uzticos. Es mācos uzticēties tam, kas mani ir radījis. Es mācos viņam sakot. Un es mācos caur Bībeles tekstiem, kā tas ir. Dzirdēt, saprast, nebaidīties. Un es piedzīvoju, ka saņemu svētību. Un es nāku par svētību arī tiem citiem. Kuri sākumā negrib mani atlaist, kuri negrib, ka es kļūstu par to, kas es esmu. Beigu beigās arī viņi ir ieguvēji, ja es uzdrošinos iet savu ceļu. Un, mīļie, tad, kad mēs esam kopā lūkšanā un klusumā, tas ir viens no galvenajiem uzdevumiem. Tās lielākās atbildes nenāk no ārpuses, tās nāk no iekšpuses. Un ir vajadzīgs klusums un miers, lai mēs uzsāktu šo sarunu. Kungs, mans Dievs, runā ar mani. Te es esmu. Es gribu saprast, kurp tu mani vadi.